Skaties, ka tu esi. Redzi? Redzi? Tur ir suns iekšā. Kas tie pa brīnumiem? Ko? Kas tur ir? Tur ir suns. Video kamerā ir suns. Tu viņi... Arčibāl, tev neinteresē? Nē. Arčibāl. Rīgas spēja katrai no savām skolām pēc 10 bērnu iesaistībā. Tas ir mazāk nekā Amo. Bērniem arī gribas šitās. Paga, nero, man nero kamāro.